Salienas un Silenes ciemi atrodas mazāk nekā 10 km attālumā no Latvijas-Baltkrievijas robežas. Valsts robežsardzes kontaktinformācija šeit redzami uz soļa. Robežsargi ir arī klātesoši. Vietējiem tā jau ir ikdiena. Viņi zina, ka par aizdomīgām automašīnām vai nejauši sastaptiem migrantiem uzreiz jāziņo atbildīgajiem dienestiem. Dzirdēju, ka sākuši robežu šķērsot vairāk. Nav ko viņiem darīt šeit pie mums. Pagājušajā gadā cilvēki ogās senēs staigāja un teica, ka satika, tad ziņoja. Bet ko mēs? Mēs sēžam mājās, es nekāpju bieži lejā no dzīvokļa. Migrantiņi vienām iedzīvotājiem mums ir paprasījuši ūdeni un Wi-Fi, lai iedotu. Tā kā uztraukumu es neredzu. Godavārds, neviens man nav pašu laiku sudzējis, jo mēs tiešām esam tāda drošība. Jums policija vienmēr kontrolē visu, robežsargi, zemesargi. No nelikumīgas Latvijas-Baltkrievijas robežas šķērsošanas šogad atturētas 1915 personas. 10 cilvēki aizturēti humānu apsvērumu dēļ. Tuvojoties vasarai, skaitļi gan aug. Aprīlī mēģinājumu skaits nelikumīgi šķērsot robežu bijis ap 800. Maijā vienu dienu varbūt 15 cilvēki, nākamajā pat ap 70. Daudzi cilvēki nāk no Indijas, Pakistānas, Bangladešas, Nigērija, Mali. Par piemēru, lai no Indijas nokļūtu uz Vāciju, viņi maksā apmēram 5-7 tūkstoši eiro. Bet lai no Latvijas robežas līdz Vācijai viņi maksā kaut kur apmēram 1,5 tūkstoši. Šogad jau ir nokerti 11 pārvadātājiem. Visbiežāk Latvijas-Baltkrievijas robežu migranti cenšas šķērsot vietās, kur vēl nav uzbūvēts žogs. Daži pienāk, paskatās, ka ir žogs un aiziet projām, bet ir tādas kā organizētās grupas, kuras atnāk, izgriež logus un vienalga šķērso. Bet žogs dot mums papildus rēģiešanas laiku. Uzrunātie pierobežas pagastu pārvalžu vadītāji turpmāk sadarbībā ar dienestiem vēlētos saulaicīgāk un regulārāk būt informēti par jaunākajām aktualitātēm. Savukārt iedzīvotājiem lielākas raizes rada tas, ka robežkontroles punkts Silenē slēgts jau 8 mēnešus. Slikti, ka robeža šeit ir aizvērta. Tagad varētu aizbraukt pie radiem Minskā. Māsa tur ir apbedīta. Bet kā? Silenē punkts ir slēgts. Kāpēc aizvēra? Pastiprināts robežapsardzības režīms pierobežā Ludzas, Krāslavas un Augšdaugavas novados, kā arī Daugavpils valsts pilsētā un Rēzeknes novada Kaunatas pagastā, pagaidām izsludināts līdz 12. septembrim. Ausma Sprukte-Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.